Nē. Nē, tas nav īstās beigas. Tas nav īstās beigas, tā kā George Martins noteikti tā nedomāja. Nākamā nedēļa iznāks jauna sērija, tas tā nenotiks. Viss kārtībā, tā kā, nē, tā nebija īstā tā. Tas nav, Jones tā nekad nedrīt, un ko, nē, tas, nu, tik labi filmu nevar būt, tik sūtīgs beigas, viņu pārfilmēs, tas beigās, nē, nope. Iznāca pēdējā Game of Thrones sērija. Fucking tāds mēsls. Kāds sakars? Viņa ir vērtējums 4,5. Viņa tajā paņēma vienkārši visu loģiku, kas bija iepriekšējā sērijā, un vienkārši, nope, izmetīs viņu ārā miskastē. Tieši tāds bezsakars, kāds sakars? Pilnīgi! Pilnīgi viss, kas notika līdz šim, pilnīgi nav svarīgi. Tieši izmetīs viņu miskastē, what? Bet Saulī, kāpēc tu tāds vari pieci, tas ir tikai serijā? Es viņu skatījos pēdējos entos gadus, un tagad man tā kā... Līdz kāds sakars bija tam visam sakot līdz rutīgi iedziļināties, un beigās ir vienkārši kaut kāds čakars, kas vispār nav loģisks. Jā, tā ir mana vaina. Tikai es biju jaunāka un sāku skatīties šo seriālu, es viņu nenovērtēju. Es nesapratu, ka viņš ir tik labs. Līdz pienāca šī sezona. Jā, un... Es zinu, ka tas varbūt liekas muļķīgi, un cilvēki saka, ka tu novērtē to tikai tad, ka tev tā vairs nav, bet... Man ir žēl, ka es pirmajā sezonā normāli nenovērtēju Jonu Snovu. Un kad es sāku seriālā iedziļināties tā ar visu sirdi, tikai tad, kad bija jau par vēlu. Un tagad man likās, ka beigas būs nenormāli labas. Es pavadīju pārāk daudz laika skatoties teorijas par to, kā tas beigsies. Un es negaidīju, ka tur nebūs nekādas loģikas.